Pateicoties brīvprātīgā darba veicējiem un Latvijas sarkanā krusta Madonas komitejas aktivitātēm, Madonā jau 8. Gadu darbojas humānās palīdzības punkts. Vieta, kur saņemt nepieciešamo vai nodot sev vairs nevajadzīgās lietas, tā daloties ar līdzcilvēkiem. Pagājušo gadu mainījās telpas, pārgājušīm pagrabu telpām, pirms tam bija otrajā stāvā Latvijas sarkanā krusta humānās izsniegšanas punkts. Un tas arī mums radīja zināmas grūtības, ka cilvēki sāka drēbes maisiņos atstāt pie sociālo darbinieku durvīm. Gan šī iemesla dēļ, gan ziedotāju ērtības labat meklēta iespēja mantu nodošanai jebkurā diennakts laikā. Pateicoties sarkanā krusta brīvprātīgo Ineses Zālītes un Santas Veipas uzņēmībai, rakstīts projekts, kas iesniegt Cemeks iespēju fonda izsludinātajiem konkursam. Mēs uzrakstījām projektu ar nosaukumu Palīdzēsim viens otram. Tika iegādāti divi lietoto drēbju savākšanas konteineri, lai iedzīvotāji jebkurā laikā var noziedot mantas. Lietoto mantu konteineri izvietoti parka ielas 4 pagalmā, blakus humānās palīdzības punkta ieejai. Neatkarīgi no punkta darba laika, te iespējams atstāt lietas, kas pašam vairs nav nepieciešamas, taču otram var būt lieti noderīgas. Cilvēki var atnest vienalga kurā momentā, vai tā ir vakars, vai diena, vai rīts, bet var bez mūsu līdzdalības var ielikt iekšā. Un tad mēs nākam no rīta un ņemam iekšā, nesam un tas kārtojam, šķirojam, kas ir bērnu, kas ir pieaugušo. Iedzīvotājiem izsniegtais un ziedojumos saņemtais rūpīgi tiek reģistrēts. Ziedot var visu, jo pieprasītas ir dažādas ikdienai un sadzīvē nepieciešamās lietas – apģērbs, apavi, trauki un gultasveļa. Visu var nest, kas tikai liekas. Tikai, lai būtu tīrs un... Tīrs, lai otrs cilvēks varētu paņemt. Paļaujoties uz cilvēku godeprātu, izsniedzamo mantu ierobežojums nav noteikts. Vienu, divus, trīs vai 23. Cik grib, cik ņemt, ko viņš ir atlasījis. Lai cilvēkiem būtu vieglāk orientēties saziedotajās mantās un atrast sev nepieciešamo, punktā čakli strādā vairāki brīvprātīgie. Tostarp Ritaka Skēviča. Pēc aizvadītajiem vairākā 50 gadiem mediķa darbā, šobrīd nu jau vairākā 15 gadus viņa brīvprātīgi darbojas tepat blakā esošajā veselības istabā un arī humānās palīdzības punktā. Šeit jau darba netrūks nekad. Nevar jau to darbu padarīt, kas te ir jādara. Jauniešus vajag, jauno maiņu gatavot. Protams, es iziešu no ierindas, te jau mēs visi esam. Citas ir jaunākas, es esmu visvecākā. Brīvprātīgo trūkuma dēļ tad, ir šīs divas dienas izvēlētas, otrdienu, ceturtdienu. Tad varbūt varētu katru dienu strādāt arī, ja būtu vairāk cilvēki, lai būtu uz maiņām, jo tad mums vienas un tās pašas sieviņas šobrīd nāk. Viņas ziedo savu brīvo laiku. Līdztekus palīdzības meklētājiem sastopam arī Lidijas kundzi. Domājot par augsto laiku un līdzcilvēkiem, viņa atnesusi gan rūpīgi salocītas drēbītes, gan siltas zeķes un cepures. Es vienmēr nesu. Nevar jau visu nonesat. Es tev visu mūžu esmu centusies visus palīdzēt, aizstāvēt, glābt. Kaut kā man tas tā man ir iegājis. No bērnības. Šobrīd vairāk tiek ziedots apģērbs un apavi, taču pastāv iespēja ziedot arī mēbeles un sadzīves tehniku. Vislielākā problēma ir transports, kas aizvedīs, atvedīs, kas iekrāmēs, bet, protams, par to arī mēs varam domāt. Par to vajadzētu tiešām vienoties vai ar brīvprātīgo Inesi Zālīti vai arī ar meitenēm, kas darbojas humānās palīdzības izsniegšanas punktā. Darbinieki uzsver, ka lielgabarīta ziedojuma iepriekšējai pieteikšana ir obligāta, ja piemērotu telpu to uzglabāšanai nav. Savukārt apģērbu un sadzīves lietas bez iepriekšējai pieteikuma var nodot humānās palīdzības punktā vai atstāt ziedojumu konteineros.